Re, viss ēters ir te! Valsts prezidenta institūcija savu oficiālo simtgadu svinēs šogad 14. novembrī. Tas ir datums, kad 1922. Gadā pirmā Saeima par valsts prezidentu ievēlēja Jāni Čaksti, taliekot pamatu valsts prezidenta institūcijai Latvijā. Par godu vēsturiskajam notikumam pie Rīgas pils šodien tika atklāta izstāde, kas veltīta prezidentiem, kuri 100 gadu garumā ir ietekmējuši to, kāda ir mūsu valsts. Turpina Madara Līcīte. 100 gadi 21 metra garumā. Tā ir izstāde, kas stāsta par mūsu valsts prezidentiem. Izstādē apvienotas trīs lietas – funkcija, personība, laiks. Funkcija – tātad tas, ko nosaka satversme vai likumi, otrkārt – personība, un treškārt – nemazāk svarīgi izaicinājumi, kurus katram prezidentam priekšā ir nesis laiks. Un kā mēs zinām, izaicinājumi mūsu valstī nekad nav pietrūkuši. Izstāde pie Rīgas pils ir zinām atskaita par to, ko valsts prezidenti 100 gados paveikuši. Tajā tēnot institūcijas vēsturi un attīstību, uzsverot Latvijas valstiskuma nepārtrauktību un demokrātisko tradīciju nozīmīgumu. Lai būtu pilns komplekts, pilns demokrātijas komplekts parlamentārā demokrātijā, valsts prezidentam arī ir noteikta un pienācīga loma. Īstādes atklāšanā piedalījās arī vairāk agrāko prezidentu dzimtu pārstāvju. Vēsturnieks Gatis Krūmiņš uzsver, ka latviešiem prasības pret prezidentiem ar vienu bijušas augstas. Būt valsts prezidentam Latvijā ir ārkārtīgi sarežģīti, jo mūsu nācijas un iedzīvotāju prasības pret valsts prezidentu ir ārkārtīgi augstas. Ja, mēs no viņa pieprasām pilnīgi visu. Es pat teiktu, ka pat vairāk nekā no mūsu hokeja vai basketbola valsts izlasē. Izstāde pie valsts prezidenta pils būs aplūkojama līdz decembra sākumam. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.